Nākamā pietura – autobusu parks. Autobusu parks. Nākamā pietura – Luganes pamatskola. Luganes pamatskola. Nākamā pietura – Luganes stacija. Luganes stacija.
nākamā pietura – Rīgas prospekts. Rīgas prospekts. Nākamā pietura – Rododendru iela. Rododendru iela. Nākamā pietura – Nordeķu iela. Nordeķu iela. Nākamā pietura – Miceļdārs. Miķeļdārs. Nākamā pietura – Mežciems.
Mežciems. Nākamā pietura – Koknesis iela. Koknesis iela. Nākamā pietura – Kalvīšu kalns. Kalvīšu kalns.